Viņš teica, ka viņš balsojas tāpat kā partija balsoja. Un es prasīju, ja viņam nav pašam savu viedokli. Viņš jau vai apstulgutā. Mans viedoklis ir partijas viedoklis. Bija ļoti vērtīgas lekcijas. Ar mums runāja viena no labākajiem Latvijas žurnālistiem, piemēram, Sani Ķemberga un Arti Ģīga. Mēs dzirdējām ļoti vērtīgu informāciju par viņu pieredzi žurnālistikā. Jā, man liekas, tas pats būtiskākais ir tas, ka pieteikties vajadzētu tāpēc, lai būtu kaut kāds praktisks zināšanas par un ieskatu tajā, kāda tad ir tā īstā Latvijas mediju vide un kvalitāte. Man ļoti patika mūsu tikšanās ar žurnālistiem, piemēram, Sani Ķemberga, kas ļoti iedvesmoja. Un tad nākamā tad es biju vienkārši tāda, ka rakstīt visu iespējamo. Man ļoti arī patika darbs ar Inesu Vojku, jo var redzēt, ka viņai tiešām tas interesē. Un es viņu satīku arī atsevišķi nedaudz, un bija ļoti patīkami tas, ka viņi tiešām rūpējas par saviem cilvēkiem un tiešām interesējas, kā notiek rakstu sagatavošana, sniedz padomus un tāds īstus reāls, kurš tu iespējams tāpat nedabūtu. Mums bija iespēja doties uz Saimu, kur mēs intervējām deputātus, respektīvi mums bija iespēja padarboties reāli kā īstiem žurnālistiem, mums bija iespēja runāties ar politiķiem un saprast, kāda vispār ir komunikācija ar politiķiem. Tas nav kaut kāds teorētiskais stāstiņš par to, kā kaut kas notiek, bet tu reāli ņem rokās diktofonu, pie cilvēkiem prasa viedokļus, meklē dokumentus, lasi, raksti iestādēm. Rakstījām diezgan apjomīgu pēdnieciskā rakstu, un mēs guvām pirmo iespēju par to, kas ir reāli darbībā pēdnieciskā žurnālistika. Manā gadījumā mēs ļoti ilgu laiku pavadījām Saeimas koridoros un kabinetos, runājot ar dažādiem darbiniekiem, un mēs beidzot sapratām, kāda ir šīs Saeimas darbība un kā tas viss notiek tur. Tā bija tiešām ļoti vērtīga pieredze. Tagad jau es esmu tajā brīdī, kur es vēlos pieķert un saprast, kurā brīdī deputāti runā pilnīgs muļķības. Un es jūtos jau, savā ziņā tik iespējams kompetenti, kā tajā sākuma sadījā, ka man vairāk nav grūti saprast, ko viņi cenšas tāpēc. Tie ir kontakti. Gan tas, ka jums ir iespēja paburzīties Dalnā un pēc tam, ja jūs jau pierādat, tad jums ir iespēja pēc tam kaut ko darīt. Kaut vai brīvprātīgā veidā šeit organizācija. Labi, varbūt aizēju un domā rakstīt sieviešu žurnālos uz universitātē, bet tu saproti, ka patiesībā nē, tev nenormāli interesē politika vai tev nenormāli interesē citas lietas, un man šķiet, ka tas ir nenormāli svētīgi un labi. Kā tiem, kuriem interesē politika, tas dos vēl lielāku garšu un smeķīti tam visam, un tagad ir tā, ka es vienkārši ceļos pāris stundas pirms darba un izlasu visas portālus, visas galvenās ziņas, jo tas tiešām ļoti iepatīkās. Un tas dod izpratni par, zināmā mērā, tas dod izpratni par Latvijas politiskajiem procesiem. Es viņam pajautāju strikt, lai viņš tā kā beidzot man atbild uz jautājumu par, bet es jums laiku stāstīju. Tad rakstīja īziņas visu laiku, vai tu zvanījies? Zvanījies. Lai atbild uz jautājumu brūvīgo par finansējumu partiju. Un tad viņš teica, ka viņš balsojas tāpat kā partija balsoja. Un es prasīju, viņam nav pašam savu viedokli. Viņš jau vai apstulgutā. Mans viedoklis ir partijas viedoklis, ja prasīju, tad tas nozīmē, ka jūs rakstu to partijas viedokli? Nē, partija kopā ir labi!